Latvijā siers ir ļoti iecienīts produkts. Mājas siers, ko ražo zemnieku saimniecībā Celmi, ir svaigais siers. Pagatavots izmantojot lauku pienu, kas ir bagāts ar olbaltumvielām. Mājas sieri vienmēr ir svaigi, jo tiek izgatavoti katru dienu, un to izgatavošanā izmanto tikai saimniecībai piederošo gotiņu pienu. Kā zināms, mājas sieris un sieris kopumā ir produkts, kur garša galvenokārt atkarīga no piena kvalitātes, un šī saimniecība rūpīgi uzrauga piena kvalitāti, veicot nepieciešamās piena kvalitātes pārbaudes. Rūpīgā mājas sieri izstrādes procesā tiek pievienotas katram mājas sieram raksturīgās piedevas – sāļās, saldās vai pikantās, lai papildinātu tā uzturvērtību un izveidot neatkārtojumu garšas buķeti ikvienam siera cienītājam. Tik plašu mājas sieru klāstu, kā piedāvā zemnieku saimniecība Celmi, nepiedāvā neviens cits ražotājs. Tieši tāpēc tie ir tik veselīgi un cilvēku uzturam vajadzīgi un ir ļoti pieprasīti. Pēc Latvijas lauku tradicionālajām receptēm gatavotie zemnieku saimniecības Celmi sieri ir dabīgi, vienmēr svaigi ar patīkamu garšu. Siera piedāvājums ir tik daudzveidīgs, lai katrs varētu izvēlēties savu iecienītāko sieru. Zemnieku saimniecības Celmi mājas sieris ir garts papildinājums jūsu svētku un svinību galdam. Pikantos un kūpinātos mājas sierus klienti iecienījuši kā uzkodu pie auss. Savukārt saldos mājas sierus ar žāvētiem augļiem iecienījušas daļā dzimuma pārstāvis. Tā neatkārtojamās garšas un vērtīgo uzturvielu dēļ, kas sniedz kā garšas baudījumu, tā veicina skaistumu. Tuvojas gada skaistākie svētki Jāņi, kuri nav iedomājami bez Jāņu siera. Arī šogad īstiem mājas siera cienītājiem tiks piedāvāts īsts lauku Jāņu siers. Turklāt, lai dotos ciemos, siers ir skaisti jāiesaiņo, arī par to ir padomājuši siera sējēji. Sieram iespējams klāt nopirkt īpašu audumu maisiņu un pasniegt to kā dāvanu Līgo un Jāņu svētkos. Zemnieku saimniecība Celmi piedāvā arī dažādus piena produktus – krējumu, sviestu, jogurtu un biezpienu. Zemnieku saimniecības Celmi produkciju var iegādāties katru dienu Bauskas tirgū un nedēļas nogalēs Rīgā tirdzniecības centra Spice un Kalnciem ielas tirdziņos, kā arī Doma laukumā. Plašo siera produkciju būs iespēja iegādāties arī šīs nedēļas nogalē Brīvdabas muzeja gada tirgū. Zemnieku saimniecībā Celmi tiek rīkotas ekskursijas gan grupās, gan individuāli ar siera un citu piena produktu degustāciju. Visi laipni gaidīt zemnieku saimniecībā Celmi codas pagastā Bauskas novadā. Pasūtīt sierus un pieteikt ekskursijas var zvanot Ingai 27009500 vai rakstot info@celmi.lv. Vairāk informāciju atradīsiet mājas lapā. Izvēlieties arī jūs savu iecienītāko zemnieku saimniecības Celmi mājas sieru.